Par vienu maisu vai katlu, kad lielās Rīgas problēmas tiek risinātas uz mazpilsētu rēķina, mūsu nākamais stāsts. Atsevišķās PMLP nodaļās tagad jau darbinieki strādā virs stundas un ir dienas, kad rīdzinieki var dokumentus kārtot arī sestdienās. Turklāt ir atcelts arī 1. maijs kā obligātais datums, kad visiem Latvijas pilsoņiem, kas sasnieguši 15 gadu vecumu, būtu bijis obligāti jābūt arī e-ID kartē. Nu liekas, pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes nedienam gals, bet nekā novados, kur līdz tuvākai PMLP nodaļai ir jāmēro pat vairāki desmiti kilometru. Cilvēki bieži vien atmet cerības, kaut kad tikt beidzot pie derīga persona apliecinoša dokumenta. Kā stāsta pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, rindas, lai saņemtu personu apliecinošu dokumentu, mazinās. Tikmēr raidījums 4. Studija ir saņēmis palīgā saucienu no Krāslavas novada. Krāslavas novada iedzīvotājai Ritai pases derīguma termiņš beidzies jau septembrī. Interesējoties par iespēju nomainīt dokumentu, bijusi pamatīgā šokā, jo lielais novads atstāts bez PMLP. Sāku skatīties, man pateica, Krāslavā nav vairāk. Krāslavas nodaļa tika slēgta pērnā gada aprīlī, un tas galvenais iemesls bija tāds, ka mūsu statistikas dati liecināja, ka tomēr nodaļa nav efektīva, un visas nodaļas esošās darbstacijas tika pārvirzītas gan uz Jākapili, gan uz Rīgu, lai stiprinātu kapacitāti. Krāslavas novada domē atzīst, ka teju vai lūgušies pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi, lai nodaļu novadā saglabā, jo apzinājušies, ka 2023. Gads ir pases atjaunošanas cikliskais gads, proti paiet 10 gadu, kad lielai daļai Latvijas iedzīvotāji beigsies pases derīguma termiņš. Bijis sarunas ar pilsonības migrācijas lietu pārvaldi pirms slēgšanas. Ja pašvaldība piedāvāja pa brīvu telpas, lai nav jāmaksā elektrību un pat apkopēju, lai tikai šeit būtu. Pēc 4 mēnešiem mums bija tādas sarunas ar Krāslavas novada domi, kuru rezultātā no pagājušā gada oktobra Krāslavā notiek 2 reizes mēnesī izbraukuma vizītes. Tikai pēc pieraksta. Pierakstot var veikt Krāslavas domē, līdz ar to pakalpojums atkal Krāslavā ir atjaunots. To, ka PMLP nošāvis greizi kaut vai tikai pusgadu apturot savu darbību Krāslavas novadā, uz savas ādas tagad izjūt rindas reģistratori. Janvārī mēnesī no 18.30 līdz 9.47, iedomājieties, stundas laikā, tātad uz reģistrācijas numuru tika veikti 14493 zvani. Nu, tas nenozīmē, ka katra zvana, tas ir apmēram 490 zvanītāji. Ja? Tas vairākas reizes cilvēki zvanīja. Uz martu jau viss ir pilns, un tagad no šodien dienas sākas reģistrācija uz aprīli maiju. Ritas kundze nebija starp tiem laimīgajiem, kam līdz šim izdevies piereģistrēties pases saņemšanai. Zvanījos, viņi teica, ka ir aizņemts, ka viņi sāks tagad kaut kur martā un reģistrēt varbūt. Tur nav iespējams uzvanīt no rīta dažas stundas, viņi tikai pieņem un ne katru dienu. Krāslavas domē skaidro, ka vienā dienā ir iespējams apkalpot 50 cilvēku, tātad mēnesī 100. Šobrīd ar atbildīgajām ministrijām ir ievadītas sarunas, lai Krāslavas novadā dotu iespēju vēl vienā pilsētā 2 reizes mēnesī nokārtot personu apliecinošu dokumentu. Ceru, ka ministri būs atsaucīgi un arī Dagdā būs klientu apkalpošanas centrs, kurš varēs dažas stundas dienā pieņemt iedzīvotājs, jo nu, tas ir viens novads. Pēc raidījuma 4. Studijas saziņas ar Krāslavas novada domi, Ritas kundzes izredzes tik pie personu apliecinoša dokumenta pēkšņi kļuvušas reālas. Lielas paldies jums par reakciju dīnu pašvaldības, un šodien man piezvanīja un pateica, ka man 15. Martā būs iespēja saņemt paši. Vienmēr priecājoties palīdzēt, Jana Vītoliņa, Igors Stāts, 4. Studija.